Andris Ērglis par drosmi klausīt savai sirdsbalsī un cīņu ar atkarībām. Tu jau kaut kā ievēlcies tai bohēmā un muziķiem, jo tas jau nekas nav svešs. Kādēļ patiesībā izjuka viņa laulība? Kā, nu, protams, ka es nožēloju. Ar šī mīkla prāt es būtu darījis daudz ko savādāk. Un par ko Andrim pateicīgs jaunais dziedātājs Mārtiņš Kanters. Es ņem ar tā saka, viņš ir labākais, kas mums latviešiem ir. Katrā sarunā? Nu, gandrīz katrā. Viņa pašapziņa vienmēr. Lai paldies vārdi iedvesmo, šovā pasaki to skaļi. Trešdienās 9:360 TV. Un visu dienakti slavenību portālā 1188 Play.